Ogres pilsētas svētki 24. un 25. augustā. Piektdien uz jaunās skatuves skverā koncertu uzvedums Zelta liepas stāsts. Piedalās Žoržs Šiksna un Viktors Lapčēnoks un Nacionālā teātra aktieri. Turpinājumā grupa De Gamba un Triānas parks. Uguņošana uz Ogres upes ar grupu Tautumeitas. Sestdien laivu parāde, Ogres novada pagastu diena, programma ģimenēm, gada tirgus un sports. Tiekamies Ogrē 24. un 25. augustā. Ogre elpo. Informācija okultura.lv.